Es esmu sveicināti, dārgie draugi. Šodien prieks jūs redzēt prezentācijā Sensejas sistēmas grupa, tas ir Lielbritānijas investīciju fonds. Mani sauc Eriks, es esmu šīs kompānijas aktīvais partneris, spīkeris, latviešu valodā, arī krievu valodā. Es gan krievu valodā jau laicīgi nebija runājis, bet jebkurā gadījumā esmu gatavs runāt arī krieviski. Tātad. Par ko šodien būs runa? Šodien runāsim par to, ko tad kompānija Sensejas sistēmas grupa nodarbojās, ar ko kompānija ir laba, kāpēc viņa ir droša un stabila, un kādi produkti sagaida mūs šai kompānijai, kas palīdzēs ikvienam, ne tikai lielajiem finanšu klientiem, bet pilnīgi ikvienam cilvēkam uzlabot savu finansiālo stāvokli. Tātad. Pēc jautājumu, kāpēc vajag investēt šo jautājumu, protams, ka atbildes ļoti dažādas, mēs šeit ilgi neizkavēsimies. Katrs izvēlās pats sev iemeslu, kāpēc viņš investē. Taču būtība pati galvenā un pat lielākā ir tāda, ka mēs investējam, lai iegūtu papildus ienākumu. Divas līnijas naudas izteiksmē. Ļoti interesanta analīze. Ja, šeit arī var diskutēt. Ļoti ilgi, ļoti gari, protams, katram atlas savas viedokas, bet mēs tā esam izskatījuši šo dzīves līniju naudas izteiksmē, kā potenciālu apmēram jauniešu pusaudžu brieduma vecuma cilvēku un arī pensionāru vecuma skatījumā. Tātad apmēram nedaudz ieskicēsim, tātad bērnu pusaudžu, tas vecums līdz 22 gadiem, kad mēs atpūšamies, parastā valodā runājot tusējam un gribam iepazīt un redzēt dzīvē visu iespējumu, kad liekas, ka nu ir laiks atpūsties, ir cevišķi studiju laikos. Un tas arī tas periods, kad jāsāk arī domāt par to, kā uzlabot jau savu nākotni, kā veidot savu nākotni, kā dzīvot tā, lai mūs neuztrauktu slēg viens tas jautājums, kurā mēs iegūstam naudu, kurā mēs naudu dabūjam vai nopelnam. Arī viedoklis, ka jo mēs vairāk strādām, jo mēs vairāk nopelnam, ir pilnīgi aplams. Tagad ir cita ēra, tagad ir ēra, kad mēs spējam pelnīt arī nestrādājot fizisko darbu. Tagad ir tā ēra, kad mēs pelnam, pateicoties investīcijām, pateicoties dažādiem investīciju instrumentiem, kāda tieši ir investīciju instrumenti. To ļoti daudz un ļoti dažādi, un katram patīk savs instruments. Tas ir nekustamies īpašums, tie banku noguldījumi, dārgmetāli, vērtspapīri, obligācijas, kriptovalūtas. Par visiem šiem investīciju veidiem mēs šodien nerunāsim, mēs šodien pievērsīsimies tam investīciju veidiem, ar kuru konkrēti nodarbojās kompānijas Sensejas sistēmas grupa, un ar kuru pateicoties kuram kompānija gūst ienākumu un dot iespēju katram no saviem partneriem šo ienākumu palielināt savu dzīves situāciju, savu uzlabot savu dzīves situāciju, pateicoties investīcijām un pateicoties tieši šim instrumentam. Kas tad īsti ir tas Forex? Forex tas ir uz doto brīdi lielākais naudas apgrozījuma instruments, lielākais finanšu instruments. Šo finanšu instrumentu strādā visas lielākās bankas, pat ne lielākās, strādā vienkārši visas bankas. Jau Forex tā ir neatliekama finanšu biržu daļa, tā ir neatliekama banku daļa, tā ir neatliekama jebkādas finanšu iestādes sastāvdaļa. Kāpēc tieši Forex? Viss ļoti vienkārši. Attīstās zināšanas, attīstās tirgus, attīstās arī metodas, pateicoties, kurām ir iespēja maksimāli nopelnīt Forexā. Maksimāli nopelnīt uz valūtu cenu starpību. Tātad, kāda ir tās tehnoloģijas, kuras dot mums iespēju nopelnīt vairāk tieši Forexā un dot iespēju vispār pelnīt vairāk? Es zinu, vairāk mūsu pasaulē, mūsu dzīvē ienāk roboti, ienāk mākslīgais intelekts. Tā ir neatgriezeniskā vienkārša saite, jo vairāk mēs izmantosim datortehniku, jo vairāk mēs izmantosim jebkādu vai tehniku, jo vairāk mūsu dzīve ienāks mākslīgais intelekts. Dotobrīd mākslīgais intelekts jau pat ir automašīnās, kuras vada automašīnu bez vadītāja starpniecības.
tas ir kā viens no instrumentiem. Un tieši tās pats instruments arī ir robots, ir mākslīgais intelekts, kurš strādā un darbojas Forexā, kurš pelna naudu cilvēka vietā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka agrāk, kad tikko Forex tirgus ir parādījies, naudu pelnīja treideri, analītiki un riska menedžmenti. Tās bija tās cilvēku nišas, kuras darbojās Forexā, lai nopelnītu ienākumu priekš finanšu iestādēm. Uz doto brīdi šos darbiniekus aizstāja roboti, aizstāja mākslīgais intelekts. Kāpēc aizstāja? Viss ir ļoti vienkārši. Pirmām kārtām, tāpēc, ka veicamā darba apjoms, ko veic robots, mākslīgais intelekts, ir daudz, daudz, daudz lielāks nekā to veic cilvēks. Viens robots minūtes laikā, kā piemērs, viens robots minūtes laikā spēj izdarīt tik lielu apjomu, darbu apjomu, kuru spēj izdarīt 10 analītiki, profesionāli analītiki, nedēļas laikā, pāris dienu laikā. Kāds vēl ir plus robotam mākslīgam intelektu? Tas, ka viņš strādā 24 stundas diennaktī, 5 dienas nedēļā. Kāpēc 5 dienas nedēļā? Tāpēc, ka 6 dienas vēdē, Forex vienkārši nestrādā. Robotam nav vajadzīgs atvaļinājums, viņam nav vajadzīgas brīdienas, viņam nav jāmaksā alga, algoritmu uzstādīja, mākslīgo intelektu palaida un viņš strādā. Nav vajadzīgi pārtraukumi, nav faktora, nogruma faktora un nav tāda faktora kā emocijas. Tās vienkārši izpaliek. Bet emocijas tas ir tas, kas visvairāk ietekmē darbības tieši Forex tirgu. Tātad, kāds vēl ir plus? Tas ir peļņu nesoši algoritmi. Tātad tirzniecība notiek jau pēc iepriekš pārbaudītiem algoritmiem, kuri nespeļņu. Attiecīgi, ņemot vērā visu iepriekšējo pieredzi, robots saprot, kāda bija iepriekšējā pieredze, izanalizē to pieredzi sekundes tūkstošdaļā un jau veic nākošo uzdevumu, nākošo soli, ņemot vērā iepriekšējo pieredzi. Un vēl svarīga sastāvdaļa tā ir tūlītēja izpilde. Robots nekavējoties izpilde, pieņem to lēmumu. Ja cilvēkam tā ir viena tūkstošdaļa reakcijas laiks sekundes, tad robotam tā ir viena miljonā daļa sekundes. Varat iedomāties, cik ātras un cik strauši ir šis pieņemtais lēmums, lai veiktu darījumu, kas atnes peļņu. Tātad, tajam tālāk, mākslīgā intelekta priekšrocības. Viss ir ļoti vienkārši. Kā es jau pirms tam minēju, ka bankas un biržas investē miljārdiem dolāru, lai attīstītu šo nišu, lai attīstītu šo sferu. Un kā ir atkal minēju, diemžēl atlēž augsta kvalificētus treiderus, analītikus un risku menedžmentus. Tas ir nākamais solis, mākslīgais intelekts ir nākamais solis, lai sasniegtu maksimālu peļņu finanšu tirgos. Tas ir progresīvāks nekā tirzniecība, klasiskajā algoritma, mākslīgais intelekts nepārtraukti apmācās, kas arī ļoti svarīgi un ļoti būtiski. Viņš analizē savas kļūdas un nākošajā jau darījumā, ņemot vērā savas pieļautās kļūdas, veic pozitīvo darījumu, kas atnes peļņu, kas uzlabo savu darbu. Tātad, ejam tālāk. Kompānijas SEO sistēmas jau ir vairāk nekā 2000 investoru. Man šodien nevar saprast, kāpēc, bet neielādējās jaunā prezentācija ar jaunajiem datiem, tāpēc es vadu pēc iepriekšējās nedēļas prezentācijas. Do to brīdi te jau 20,5 tūkstoši investoru. Investoru vairāk nekā no 142 valstīm. Tas ir vairāk nekā 15 juridiskās personas, kas darbojās kopā ar šo fondu pēc saviem noteikumiem, pēc saviem nosacījumiem. Viņiem ir savi nosacījumi, tāpēc privātais investors ar juridisko investoru atšķirās ar savu investēšanu stratēģiju un, protams, ka ar investējumu daudzumu summu. Tātad, ejam tālāk. 75 profesionāļi strādā, lai uzlabotu darbu, lai pilnvērtētu darbu, lai sekotu līdzi tam, ko dara fonds, ko dara projekts, lai sekotu visam, kas nepieciešams priekš investoru, lai investors spētu iet savā kabinetā, lai investors spētu izmantot elektronisko maciņu, jau nedaudz aizskaju priekš izstāstīju, lai viss darbotos nevienojami. Kas vēl ir plānotas apvērt pārstāvniecības? Kazahstāna, Krievija, Baltkrievija, Vācija, Igaunija, Indija.
Uz doto brīdi Kazahstāna pārstāvniecība Sivaļā jātērt viena, divas jau tuvākā laikā, ja es nešaubos, pat nākošās nedēļas laikā atvērsies vēl viena Kazahstāna, trešā vēl plānojas atvērties. Krievija. Krievija tagad atvērt pārstāvniecība Ufa, plānojas atvērt pārstāvniecību Maskavā un vainu Sanktpēterburgu, vainu Krasnodēru, tur vēl par trešo pārstāvniecību vēl iet. Pagaidām diskusija. Baltkrievācija, Igaunija un Indija, viņas stāv rindā. Stāv rindā un gaida savu nākošo atvēršanos. Ļoti gaidam, kad būs pārstāvniecība Igaunija, pēc tam sapratīsiet, kāpēc, kad nedaudz tālāk slaidos, es par to izstāstīšu. Kāds iemesls, kāpēc mēs gaidam pārstāvniecību Igaunijā. Tātad, Sensei Systems, ar ko tas viņi sadarbojas? Viņi sadarbojas ar DDS Incorporated. Kas ir DDS Incorporated? Tā ir lielākā, viena no, neteiksim, ka lielākā, iespējams, kā būtu arī ir lielāki giganti, bet tā ir viena no lielākajām pasaulē mākslīgā intelekta, mikrosistēma, mikroshēmu, veidotāja, ražotāja un uzraudzītāja. Ar ko kompānija DDS sadarbojās, lai būtu kaut kāds iespējas un saprastu, kāpēc šī kompānija ir tik maštabna, tik liela un tik plaša. Tātad, kompānija sadarbojas ar Amerikas lielāko banku, Morgan Stanley, JP Morgan, ar Francijas lielāko banku, BNP Paribas un, protams, ar Vācu gigantu Deutsche Bank. Kā arī kreditor kompānijas, kā arī, protams, kompānijas Sensei Systems Group. Lai tiktu sadarbībā ar šo kompāniju, bija jāiziet ļoti daudz pārbaudes, ļoti daudz testēšanas kompānijas, šo visu izgājis, fonds šo visu izgājis un ir pierādījis to, ka viņi ir ka viņi dostojumi, ka viņi ir vērtīgi, ka viņi ir vērtīgi sadarboties ar šo fondu. Tātad, kur kompāniju var pārbaudīt? Kompānija reģistrēt Lielbritānijā, kā es jau minēju, Lielbritānijas investīciju fonds, Lielbritānijas uzņēmumu reģistrā companyhouse.com.uk ieejam iekšā, Lielbritānijas uzņēmumu reģistrā ievadam meklētāja Sensei Systems Group un mums parādīs licences, kuras kompānija ir iegūsi, licences, kuras ļauj kompānija legāli, galvenais vārds ir legāli, tas ļoti, ļoti būtiski, saprast to, ka viss, kas iekšā šajā fondā, viss notiek legāli. Lai kompānija darbotos legāli, kompānija saņēmus nepieciešamās licences, lai darbotos tieši tajās sfērās, kuras viņa ir dotu brīdi attīsta. Iejam iekšā mājaslapā, paši palasam, paši papētam un saprotam, cik domē kompānija, kā kompānija parūpēsies, lai viss darbotos, lai viss būtu legālā līmenī un katrā valstī šis fonds būtu atļauts darbībai. Tātad, ko kompānija vēl ir izdarījis un bez kā kompānija īsti nevarētu pastāvēt un īsti nebūtu pierādām legalitāte un drošībums. Tātad, kompānija sauc pamatkapitāls. Kā pamatkapitāls 5 miljoni sterlingu mārciņu. Tieši šo pašu informāciju var pārbaudīt tajā pašā uzņēmuma reģistra mājaslapā un pārliecināties par to, ka tik tiešām šis pamatkapitāls kompānija ir. Kad kompānija sāka darboties, viņas pamatkapitāls bija 1 miljonu sterlingu mārciņu. Augot pūlam, augot fondam, attīstoties fondam, šis pamatkapitāls tika palielināts līdz 5 miljoniem. Taču jau tuvākā laikā viņi palielinās viņu vēl līdz 10 miljoniem. Kāpēc? Tāpēc, ka investoru skaits aug, fonda lielums uz fonda plašums attīstās, līdz ar to nepieciešams pielikt klāt pie pamatkapitāla, lai katram investoram tomēr būtu tas drošības pilvens. Kāpēc es saku drošības pilvens? Tāpēc, ka pamatkapitāls tas ir tas, kas pēc Lielbritānijas likumdošanas ir garants investoriem, pateicoties, kuram investors spēs atbūt savus ieguldījumus. Tātad, ejam tālāk. Šeit, darbie skatītāji, pievēršat uzmanību tam, vai kompānija, ar kuru jūs izskatāt, kuru jūs vērot, skatāties, vai viņiem ir saņemts drošības kritērijas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tas ir lejkoda registrs, kurš identificējas kods finanšu tirgos. Atiecīgi, bez šī lejkoda finanšu tirgos kompānija nevar legāli darboties. Atkal galvenā ir vārta legāli. Tas ir
izsniegs balsoties uz starptautiskā standarta ISO 17422 vāzas. Ieejam jebkuras valsts leja reģistrā. Latvijā tas ir vienkārši ierakstam meklētājā leja kodu reģistrs. Jums izlēdz mājaslapa, oficiālā starptautisko standartu pārbaudas mājaslapa. Ievadam meklētājā Sensei Assistant Group un mēs redzam, ka kompānija tik tiešām ir šis, šis ISO certifikāts starptautiskais standarts. Kāpēc tas ir nepieciešams? Tāpēc, ka katrai bankai vai biržas maklerim ir pienākums darījumu veikšanu laikā savu darījumu partneri identificēt LA kodu. Attiecīgi atkal, lai visus savus partnerus identificētu legāli, viņam nepieciešams šis LA kods. Šis LA kods tas ir garants par to, ka partneris, ar kuru viņi sadarbojas, ja dotā būtu tas DDS incorporated, ka šis partneris ir legāls. Legāls, viņu ar to ir jāidentificē. Tātad, ejam tālāk. Kāda tad ir kompānijas misija? Kompānijas misija ir ļoti vienkārša. Redzot visu iepriekšējos slaidus, man liekas, ka arī saprotama. Tātad, misija ir izveidot globālu finanšu ekosistēmu, kas ļauj katram partneram izmantot inovatīvus pakalpojumus un gūt peļņu. Attiecīgi, katram cilvēkam tas nav domās priekš lieliem gigantiem, tas ir domās priekš katram cilvēkam, pieejams katrai personai, katram individuam, jebkuram cilvēkam pasaulē. Ir viegli un ērti būs lietot, kāpēc sapratīsiet tālāk. Tātad, ekosistēma. Valūta tirdzniecība jeb Forex. Pastāstīšu, kā mēs varam būt daļa no šīs ekosistēmas, kā mēs varam būt daļa no Forexa un investēt un pelnīt kopā ar pūli sadaļā valūta tirdzniecība. Medicīna. Ļoti interesanta sadaļa, izstāstīšu tikai pašu galveno. Medicīnā iekšā mēs iekšā neiesim, jo tos neesmu spēcīgs un tā nav mana niša. Izstāstīšu vienkārši būtību, kāpēc medicīna un kas ir medicīnā iekļaus. Tātad, finanšu ekosistēma. Šī ekosistēma, tas, ko es minēju, būs pieejama katram cilvēkam. Katram cilvēkam būs ērti lietot, būs pārvaldīgi lietot un pārvaldīgi izmantot. Tātad, ejam tālāk. Ilgi nekavēsimies. Forex valūtu tirdzniecība. Kompānija piedāvā katram partnerim sadalīt ienākumu, sadalīt peļņu. Kādā veidā? Kompānija piedāvā investēt kādā no portfeļiem. Attiecīgi, no pirmā portfeļa mēs pat varam sākt ar $100. $100 pieejams jebkuram, divas reizes neizgājam uz veiku un nenopirkām čipsus, nekus, gardumiņus un vēl visādus sīkumiņus un reku simtnieku saglabās. Šo simtnieku mēs varam investēt un jau likt naudē strādāt. Līdz pat 50 000 un vairāk var investēt. Tātad, ko mēs redzam? Ja, to, ka mēs investējam, piemēram, pirmajā portfolī no 100 līdz $500. Mēs redzam, ka procentu sadalījumu 50 uz 50. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka kompānija nopelna summu procentu mēnešu procentu X, šo mēnešu procentu X attiecībā uz investējumu summu kompānija sadala puse investoru, puse kompānija patru sev no ienākuma, no pūļa ienākuma. Ja mēs, piemēram, investējam no 5000 līdz 10000 ASV dolāru, investors saņem 70%, kompānija patru sev 30% no ienākuma. Jo vairāk mēs uzticamies kompānijai, jo vairāk kompānija to novērtē un padalās ar mums jau ar iegūto ienākumu un peļņu. Tad nedaudz tālāk es parādīšu apmēram procentuāli, ņemot vērā video ienākumu, kāds ir pūlim līdz šim brīdim, kāds procents sanāk investoram, investējot katrā no šīm portfeļiem. Bet tagad es jums piedāvāju paskatīties uz statistiku. Uz statistiku, kāda statistika ir katru mēnesi projektam pūlim darbojoties Forexā un kādu peļņu iegūst fonds katru mēnesi. Tātad, kā mēs redzam grafikā? Tie ir 13, 14, 12, 15, 11, 10%. Mazākais, kā mēs redzam, ir 8,01%, 9,2%, 26%, 20%, 18%. Kāpēc šis procents nav vienāds, kāpēc viņš ir mainīgs? Viss ir ļoti vienkārši. Tas ir Forex tirgus. Ja kāds mums piedāvā konstantu procentu, katru dienu konstants procents, tur jāsāk aizdomāties. Kā tad kompānija to iegūst, kā viņi spēj nodrošināt katru dienu, katru mēnesi vienu konstantu procentu. Pēc vienmēr pievēršat uzmanību, vai tas ir dzīvais tirgus, vai līkne, katru dienas līkme, mēneša līkme, vai viņa
tomēr staigā, ja? Jo tāpat kā mēs zinām, taizējot uz centrālā tirgu, mēs šodien abos nopērkam pa 2 eiro, rītdien viņš jau maksās eiro 50, tāpēc kā tāds rudens un abos vienkārši ir daudz. Tāds sīks piemērs. Labi, ejam tālāk. Es teicu, es piedāvu apskatīties, cik tad ir procentuāli, mēs iegūstam investējot katrā no portfolija. Ņemot vērā kompānijas vidējo ienākumu, mēneša vidējo, 15,5%. Kā mēs šo ieguvām? Mēs sareikinājām visu iepriekšo mēnešu ienākumu, peļņu, sadalījām uz mēnešu skaidru un vienkārši ieguvām vidējo procentu 15,5%. Protams, ka tas ir tikai provizoris skaidrs, tam nav jāpievērš uzmanību, viņš varbūt gan lielāks, gan mazāks. Bet, lai tagad vieglāk izstāstīt, lai vieglāk izskaidrot, mēs par piemēru ņemsim tieši šo mēnešu procentu. Tātad, investējot no 100 līdz 500 ASV dolāri, mūsu ienākums, jā, pūlis nopelnā 15,5%, investora ienākums ir 7,75%, pie sadalījumu 50 uz 50. Pie šī paša mēneša procenta, ja mūsu investīcija ir no 5 tūkstoši līdz 10 tūkstoši, investora peļņa ir 10,85%, pie sadalījumu 70 uz 30. Es ceru, ka tas ir saprotams un skaidrs, apmēram šo procentu arī mēs varam redzēt, un mēs varam izreikināt jau attiecīgi, kāds būs mūsu vidējais ienākums, investējot pūlī. Tātad, tajam tālāk. Salīdzinām tā procentu sistēma. Kas tas par brīnumu un kāpēc mēs runājam arī par šo? Tātad, salīdzinām tā procentu sistēmu var izmantot arī šajā fondā. Kā mēs to varam izmantot un kā mēs to varam pielietot? Tātad, katra mēneša peļņa, to, ko mēs iegūstam nopelnam, mēs šo peļņu varam reinvestēt un pielikt jau klāt pie sākotnējā depozīta. Attiecīgi, nākošajā mēnesī peļņa jau nāks no depozīta plus iepriekšējā mēneša peļņa. Un tādā veidā audzējot mēnešu ienākumu un palielinot savu pūļa depozītu. Protams, mēs šo ienākumu no mūsu depozīta mēs varam nereinvestēt, tā vienkārši valoda runāt reinvestēšana, mēs varam nereinvestēt un mēs varam viņu ņemt ārā un izskaitīt uz mums piedarošo maciņu un vienkārši lietot tērēt un izmantot savām vajadzībām. Tātad, ja mēs izmantojam sāktā procentu sistēmu, apmēram vidējais ienākums, nevis ienākums, bet vidējais portfeļa, vidējais depozīta lielums izaug gada laikā līdz 1450 dolāriem. Tas atkal ļoti provizoriski, viņš varbūt plus, mīnus 100, 200, 300 dolāru uz augšu vai uz leju. Viss atkarīgs no tā, viss atkarīgs no tā, kādu procentu nopelnā atkal pūlis dotajā mēnesī. Bet tas tā provizoriski. Jā. Provizoriski pie vidējā ienākuma 15,5% ir vērš šis aprēķins. Tātad, pēc 2 gadiem tie ir 4700, pēc 3 gadiem tie ir 16 tūkstoši. Tie ir labs panākums, ja mēs investējam un turam depozītā 500, sākotnēji investējam 500 dolāru. Ja mēs gribam investēt 1500, aprēķins ir ļoti līdzīgs, bet es apstāšos pie aprēķina pie 5000 maisa dolāru. Man šis aprēķins ļoti patīk, kāpēc? Pēc, ka es esmu pieredzējis jau šo stāstu, par kuru es tagad izstāstīšu. Diemžēl tajā brīdī es vēl nebiju iepazinies ar šo fondu un gāju nedaudz citu ceļu. Tātad, par ko būs stāsts? Stāsts būs par privātu maisa iegūšanu. Iegādi pirkšanu. Piemēram, mēs vēlamies nopirkt privātmāju, mums ir iekrāta pirmā iemaksa, bez kuras, protams, mēs nevaram saņemt bankā kredītu, lai iegādotos savu īpašumu. Ko mēs darām? Bankā mēs atnākam, mēs paprasam kredītu, pasakam, ka mums ir summa X, mēs šo summu X atdodam bankai, un viņu vairāk nekad neredzam. Un ko mēs iegūstam pretī? Mēs iegūstam pretī naudu, par kuru mums būs jāmaksā entos gadus. Entos gadus summu Y. Katru mēnesi no saviem ienākumiem vienkārši būs jāatdod. Bet ko mēs varam izdarīt? Mēs varam izdarīt vienu ļoti vienkāršu lietu. Mēs varam šo pirmo iemaksu, nevis iet uz banku un prasīt kredītu, bet investēt investīciju fondā. Ko mēs atkal varam ar to iegūt? Mēs savu naudu varam pavairot un palielināt savu ienākumu. Kādā veidā? Ja mēs investējam 5000 dolāru, kā piemērs mūsu aprēķinē 5600 dolāru, pēc pirmā gada, mēs pirmā gadu paciešamies, māju vēl nepērkam.
Investējam pēc pirmā gada mūsu ienākums ir 17 tūkstoši. Mēs tā paskatāmies, mums forši aug. Nu, labi, nepirksim īpašam jau otru gadu. Pacietīsimies. Pēc otrā gada mūsu depozīts ir 77 tūkstotis. Nu, jau nav slikti, jau principā var iegādāties privātu īpašumu, bet pēc cik dies var paciesties vēl vienu gadu un izdarīt ko? Pareizi nopirkt māju pēc trešā gada bez kredītiem un tāda, kāda mums patīk. Tāpēc, ka mūsu depozīts ir 30 tūkstoši ASV dolāru. Daļu izņemam, daļu atstājam, lai viņi turpina strādāt, lai mums jau pelna papildus algu, kuru mēs varam ņemt ārā, papildus ienākumu. Fantastisks plāns, lieliska ideja. Ja es zinātu šo, par šo stratēģiju, tad, kad es būvēju savu māju, nu, tiesa gan es izgāju bez kredītiem, bet ja es šo stratēģiju zinātu 3 gadi atpakaļ, man māja būtu pilnīgi pabeigta un būtu ļoti labi nopelnīts. Labi, ne par to, ejam tālāk. Kāds ienākuma procents ņemot vērā parasto procentu un salīto procentu no investīciju fonda darbības sākuma? Kad fonds sāka darboties no pirmā mēneša līdz šim mēnesim, līdz jūlijam, līdz jūlija beigām, fonda ienākums izmantojot parasto procentu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs peļņu ņemam ārā. Peļņu no depozītu mēs izmaksājam uz saviem acīm. Ienākums ir 280%. Tas ir fonda ienākums. Investoru ienākums ir atkarīgs no tā, kādu portfeli investors ir investējis. Gura portfeli. Saliktajā procentā fonda ienākums ir 120,280%. Investoru ienākums ir atkarīgs no tā, kādu investīciju portfeli ir izvēlējies investors. Sadalījums kāds? Sadalījums pa procentiem es rādu iepriekšējos slaidos. Matemātiski var izreikināt, šobrīd ar matemātiku nedarbosimies, vienkārši ir interesi var apsēsties un ar šo tik galā. Tātad, lūk, kāpēc mums ir vajadzīga pārstāvniecība Igaunijā, lai mēs pilnvērtīgi varētu izmantot šo autoprogramu Baltijas valstīs. Uz doto brīdī tā ir pieejama Baltijas valstīs, taču nav līdz galam pabeigta juridiskā daļa. Kas būs, kad mums būs pārstāvniecība? Un kas ir tagad? Tagad mēs izmantojam šo autoprogramu, taču mēnešu maksu mēs veicam izņemot ārā no savu maciņu ienākumu un veicam apmaksu par automašīnu. Taču, ko dos pārstāvniecība? Esot pārstāvniecībai, mums nebūs jānodarbojās ar šīm lietām, ka naudas izņemšana par automašīnu tiks samaksāts automātiski, jau savu pārstāvniecību no naudu tiks pārskaitīta. Jā, pārskaitīta no mūsu kabineta, caur pārstāvniecību apmaksāt automašīnu. Tā darbosies šī autoprogramma, kad būs pārstāvniecība. Pagaidām, ja darbojas tā automašīnas, arī jau ir pieejamas, automašīnas var saņemt, var dabūt, taču šobrīd mēs par to automašīnu apmaksājam no depozīta, bet ir peļņu, izņemam ārā un samaksājam kompānijo, nu, paši kā fiziska persona. Tātad, autoprogramma darbojas Krievija, Ukraina un Eiropa. Drīz būs arī Kazahstāna, bet Kazahstānā vēl notiek juridiski jautājumi un tiek pieslēgta arī pārstāvniecība klāt. Tātad, Krievijā viss notiek jau oficiāli savu pārstāvniecību, Ukrainā un Eiropā, tā kā es jau minēju, gaidam tās pārstāvniecības, lai mēs varam pilnvērtīgi izmantot šo autoprogrammu. Kā mēs varam noformēt autoprogrammu, kā mēs varam šo autoprogrammu pieteikties? Kāds pirmais solis? Pirmais solis mēs ieejam savu back office, mēs izvēlējamies reģionu, kurā mēs atrodamies. Atkal vēl piebilde, katrā reģionā ir savs autoparks. Katrā reģionā ir savs automašīnas, tās automašīnas, viņas mainās, viņas ir savādākas. Un ja mēs sarakstā neredzam savu automašīnu, mēs izvēlējamies no tā automašīna, kur ir pieejama, un jau, kad mūsu menedžers sazinās ar jums, tad mēs menedžeram pasakām, ka mēs negribējām to automašīnu, bet mēs vēlamies automašīnu BMW X7. Ja piemēram, manā gadījumā, kuros ļoti gaidu. Tātad, otrais solis, tas ir, kā es jau minēju, izvēlējamies automašīnu, atstājam savu kontaktu informāciju, lai mūsu menedžers ar jums var sazināties. Trešais solis ir vienojamies par automašīnas nomas noteikumiem un noslēdzam līgumu. Ceturtais solis, izmantojam braukšanu, izbaudam braukšanu,
Ir tu automašīnu, kā jau ieguldījums strādā mūsu labā. Kāds ir plus un kāda ir priekšrocība? To, ka mums nav jādomā par to, ka mūsu automašīnē ir jāpērk apdrošināšana, to, ka mums ir jāiet tehniskā, to, ka mums jāmaksā ceļa nodoklis, to, ka mums ir jāmaina riepas, jāremontē un tā. Un visi pārējie tehniski jautājumi, kas aizskatīja automašīnu. Mums tikai jādomā par ko, par to, kā viņu uzpildīt un kā viņu nomazgāt. Par visu pārējo atbild kompānija, pie kuras mēs šo automašīnu paņemam. Jā, ko es nepiebildu, lai paņem šo automašīnu, ja nepieciešams depozīts, kas sēdz automašīnas izmaksas, attiecīgi nomas izmaksas. Automašīnu atdodot, depozītu izņemam, jeb atstājam, lai strādā mūsu labā un turpinam uz pilnīgu naudu. Tātad automašīna autopērks, kā es minēju, katrā reģionā viņš ir savādāks, tas ir provizors vienkārši vizuāls slaids, to mēs skrienam tālāk. Nākošā ekosistēmas daļa – medicīna, jeb medicīnisko kaņepju ražošana. Pie vārda medicīniskās kaņepes ļoti daudziem uzreiz prātā nāk nedaudz cita kaņepju veids, bet šis ir legālais vai legālās kaņepes un nav saistītas ar tām kaņepēm, kuras ļoti daudzi atpazīst zem šī vārda nosaukuma. Tātad, tirgus apjoms. Kopējais pasaules medicīnisko kaņepju tirgus apjoms, gan legālo, gan nelegālo, uz otru brīdi tiek novērtēts ar 340 miljardiem ASV dolāru vērtībā. Tieši šī iemesla pēc kompānija ir paņēmuša šo nišu, tieši šī iemesla pēc kompānija vēlas paņemt kādu no šo miljardu kumosiņu. Tātad, neskatoties uz plašu globālo aizliekumu, vairāk nekā 263 miljoni cilvēku katru gadu patērē medicīniskās kaņepes. Vairāk nekā 50 valstīs tā ir legalizēta dažādu medicīnisko kaņepju formas. Un es vienu vairāk un vairāk valstīs saprotu šo medicīnisko kaņepju spēju ārstēt, un es vienu biežāk un biežāk tiek parādās informācija to, kādu no valstīm legalizē savā likumdošanā medicīniskās kaņepes. Tātad, sākotnējais novērtējums. Sensejas sistēmas kopā ar investīciju brokeriem viņa veica pētījumu un izreikināja provizoriskās izmaksas, cik varētu maksāt kopā šis projekts, šī ekosistēmas daļa. Tātad, visa projekta īstenošanas gadījumā kompānijas vērtību plānojas 50 miljoniem ASV dolāru. Ne, eiro. Jā, šeit ir eiro. 50 miljoni eiro. Kompānija, protams, ar šo ekosistēmas daļu plāno iziet arī uz IPO. Pie iziešanas uz IPO kompānijas kapitalizācija ir plānojama līdz 10 miljoniem ASV dolāru robežās. Ļoti liela kompānijas vērtība, ļoti liela iespēja kompānijai papildus nopelnīt un uzlabot savu finansiālo, teiksim, tā situāciju tieši pateicoties šiem projektiem. Tātad, kāds ir rīcības plāns? Kompānijas reģistrācija Portugālā, šo kompāniju jau ir izdarījusi, ražošanas projekta apstiprināšana konkrētajai teritorijai un telpām. Tas arī jau ir izdarīts. Uz doto brīdi notiek jau gatavu projektu nodošana eksploatācijā, lai sāktu audzēt. Tātad audzēšanas un pārstrādes licenžu iegūšana šīs licences būs iespēja iegūt tikai tad, kad jau būs nodoti eksploatācijā šie objekti, būvējami objekti. Tātad, nākošais plāns. Augstas atrevi kaņepju audzēšana, produktu realizēšana Eiropā, SV, Kanāda, Austrālijas tirgos. Kā arī žāvēta produkta pārdošana farmācijas uzņēmējumi tuvāko to apstrādē. Tātad ražošana un realizācija Portugāļa aptieku tīklos Eiropas, SV un Kanādas brokeri. Visiem būs iespēja šo kaņepju tirgot un jau ir noslēgti ar līgumi, ar brokeriem un arī ar tam pašam Portugāļa aptieku tīklam, ka kompānija kur kompānija spēs realizēt savu produkciju. Vēl šeit gribu piebilst to, ka kompānija jau plāno atvērt vēl divas ražotnes. Viena no šīm ražotnēm būs Amerikā, otra ražotne būs vai no Kazahstāna, vai no Ukraina. Kāpēc Kazahstāna Ukraina? Tāpēc, ka Ukraina uz doto brīdi legalizē medicīnisko kaņepju, izies šo legalizācijas procesu. Ja viņi paspēs to iziet līdz brīdim, ka kompānija jau būs gatava investēt šajā produktā, tad būs Ukraina. Ja nepaspēs, tad būs Kazahstāna, jo Kazahstāna viņi legalizēt. Tajam tālāk. Kā mēs varam būt daļa no šīs ekosistēmas? Uz doto brīdi uz Portugāli jau pirmā nota kārta ir beigusies.
Tāpēc tie, kas vēlējās investēt pirmā un otrā kārtā, tagad ir jāgaida Amerika, jeb Ukraina un Kazahstāna, kā minēja iepriekš. Tagad iespēja investēt trešajā kārtā. Minimālā iemaksa trešā kārtā 25 tūkstoši. 25 tūkstoši dolāri. Jā. Ko mēs iegūstam? Mēs iegūstam akciju daļas. Akciju daļas un kļūstam par akcionāriem. Šīs ekosistēmas daļas akcionāriem. Šīs akcijas ir oficiāli registrētas Šveicas akciju tirgu. Attiecīgi katram investoram, investējot šajā ekosistēmas daļā, tiek izsniegts certifikāts, oficiāls dokuments par to, ka viņš ir par to, ka viņš ir investējis akcijās tieši šīs kompānijas ekosistēmas daļā. Tas būs oficiāls dokuments, oficiāls papiers, kas būs pieejams katram investoram. Šis dokuments tiks sagatavots, kā es jau teicu, Šveicē un izsūtīts uz katra investora adresi. Tieši tādu pašu procedūru tiks veikta arī investējot Amerikas tirgu un investējot arī Ukrainas Kazahstānas tirgu. Bet kamēr viņi vēl nav, tikmēr mēs par to pagaidām arī īpaši nerunājam. Tātad, finanšu ekosistēma. Ar ko šī finanšu ekosistēma ir īpaša, teiksim tā, un kas viņā ir tāds, kā es iepriekš teicu, ka viņi varēs izmantot jebkurš cilvēks pasaulē. Tātad, kas ietver sevi ekosistēmu? Ko sevi ietver ekosistēmu? Tas ir decentralizētā noreikni vienība, tas ir SNP tokens. Tokens izsāsīšu tālāk, nākošā slaidā. Tas ir S-valastā daudzfunkcionāla maksāšanas sistēma, kā arī S-blockchain. Tā ir privātā blokēda, privātā jaunās paudzes blokēda. Par unikalitāti arī nedaudz tālāk. SNP tokens. Kāpēc viņš ir radīts un kāpēc mēs viņu izmantojam šajā projektā? Starp citu, SNP tokens tas ir arī viens no ienākuma avotiem kompānijā, kuru var izmantot kā viena no investīcijām. Tātad, tas ir iekšējais maksājuma tokens, viņš tiek izmantots tikai SNCR Systems Group ekosistēmas ietvaros. Viņš nav publisks, šis tokens ir tikai iekš platformas, tikai iekš projekta. Tokenam auga arī vērtība, dēļ pieprasījuma, jo vairāk cilvēku investē kompānijā, jo vairāk cilvēku pēršo tokenu, attiecīgi vērtība viņam arī auga. Viņu var pirkt, viņu var nepirkt, viņu var turēt, viņu var neturēt, tas ir katram savā vēlēšana, katram savā gribēšana un turēšana, tas nav obligāts pasākums. Tātad, es valens, ar ko tas šis māciņš būs ir un būs unikāls. Viņa tā daudz funkcionāla maksāšanas sistēma, kas ļauj veikt jebkāda veida darījumiem, gan ar kriptovalūtu, gan ar fiat valūtu. Mēs kā varam kā glabāt fiat valūtu iekšā, tā mēs varam glabāt arī kriptovalūtu iekšā. Attiecīgi, mēs varam glabāt dolāru, mēs varam glabāt arī eiro. Tieši tāpat mēs varam glabāt kriptovalūtu. Glabājam kriptovalūtu, gribam viņu mainam, gribam viņu nemainam, gribam paturam, gribam konvertējam. Visu mēs varam darīt iekšā šī maciņa. Tas ir elektroniskais maciņš, kas ir pieejams, ērts un parocīgs jebkuram lietotājam, kurš vēlas izmantot šo daļu, ekosistēmas daļu. Tātad, tā ir drošība. Tātad, katram kontam ir trīs līmeņa aizsardzības sistēma. Tas ir Google autentifikators, e-pasts un parole. Ļoti ērti ir lietot. Viņš pārskaitījumu sveic nekavējoties, savā ekosistēmas ietverošie pārskaitījumi notiek ar minimālā izmaksā. Transakcijas ir niecīgas, izmaksas ir niecīgas un ņemot, lietojot un izmantojot vienkārši šo maciņu savam vajadzībām, pat neizmantojot jebkuru pakalpojumu, ko mēs varam papildus nopelnīt. Vienkārši izmantojam maciņu visu. Kāpēc? Vienkārši izmantojam. Tāpēc, ka ir iespēja būs iespēja izmantot kredītkartas. Uz doto brīdi kredītkartas vēl nav palaistas, bet tuvākā nākotnē jau būs kredītkartas pieejamas. Tuvāko nākotnē es uzskatu, kā neuzskatu, bet minu, kā oktobra vidus, oktobra beigas. Protams, tiek prognozēts oktobra sākums, bet nu, esam lojāli un saprotam to, ka vienmēr mēs kavēties. Un labāk mēs gaidām to oktobra vidu, oktobra beigās, nekā mēs sarūtinājumies par to, ka oktobra sākumā nav viņas atnākušas. Tātad, šīs maksājuma kartas mēs izmantojam tāpat, kā varēsim izmantot, tāpat, kā jebkuru maksājuma karti, ko mēs izmantojam šobrīd. Jebkuru
bankas kartai. Maksavim per veikalos, pradėnėm įrėjų, nuomajam, nėmam arą fiat naudų, jie nepieciešims, liekam naudų iekšą, un vėkaš izmantojam savo vajadzybą. Eirti vėgui parotį. Izmantojam kriptų valotų. Bez, protams, tą nedrįs teikt, bet bez ypašas kontrolos finansų iestalų. Tātad, S-blockchain. Ar ko tas šis blockchains ir unikals? Viņš unikals ar to, ka kompānija ir radījusi savu blockchain. Kompānija neizmanto jau gatavos jau esošos blockchainus, viņi izmanto savu blockchainu, kāpēc viņi radījusi šo blockchain, viss atkal ļoti vienkārši. Lai samazinātu transakciju izmaksas, lai pātrinātu iekšējās darbības, kas notiek projektā, kas notiek maciņā. Pateicoties šim blockchainam būs ērt un parocīgi lietot kredītkartas. Jo iekšā notiekošās darbības, viņas notiks nekavējoties, un katra darbība ir ierakstīta blokēdē. Katru darbību mēs varam pārbaudīt, katra darbība ir savs kods, mēs pārskaitījumu, naudas izņemšanu, naudas konvertāciju, viss ir ierakstīts kēdē iekšā, katram ir savs hash kods, pārbaudam, paskatīmies, kad un kur un uz kurieni tā nauda ir aizgājusi un gājusi un kādu ceļu ir veikusi. Tātad, tajam tālāk. Kā es jau minēju, SNT tokens, viņš var būt arī kā viens no ienākuma avotiem. Mēs esam tokenu steikot. Tie, kas saprot steika būtību, steikošanas būtību, tiem visi jau ir saprotams, kam nav, nedaudz ieskatiešu. Tātad, mēs varam nopirkt tokenu skaitu X, šo tokenu skaitu X, dot kompānijai, lai kompānija strādā. Ko dara kompānija? Kompānija šo tokenu X virs 10,000 tokeniem, iesaldē un 30 dienas ar viņu strādā darbojās. Ko nozīmē strādāšana? Katra konvertācija, kas notiek iekš blockchain, kaut gan viņa ir ar minimālām izmaksām, transakcijas izmaksas ir minimālas, bet viņas ir. Tie ir, tagad negribu samalot, bet nu, tās izmaksas tiešām minimālas. Katra transakcija izmaksā vienu SNT tokenu. Atiecīgi, tas SNT tokens vērtība ir 0,114, ja skļūdos palaboju. Tātad, mēs steikojam šo tokenu, kompānija tokenu izmanto, mēs ļaujam kompānijai strādāt, pēc mēneša viņa izmaksā mūsu jau peļņu, ko viņa iegūst, izmantojot šo tokenu, ko mēs esam iesaldējuši. Bet, lai mēs šo tokenu varētu droši turēt, lai mēs šo tokenu varētu dot signālu kompānijai, ka viņa var viņu izmantot. Mums ir nepieciešama abonēšanas maksa uz gadu. Tātad abonēšanas maksa. Lai mēs turētu 10,000 tokenus, mums nepieciešama standarta paka. Tas abonēšanas maksa maksā $100. Attiecīgi, gribam turēt vairāk tokenus, pērkam nākošu abonēšanas paku un turam tokenus un dabojam papildus bonusus un ļaujam kompānijai strādāt ar šiem tokeniem. Nevēlamies turēt tokenus, nevēlamies steikot. Šī abonēšanas maksa nav jāpievērš uzmanība. Vienkārši viņa ir daļtā, lai turēt tokenus, lai papildus tokenus steikot un pie iespējas viņus pie šī steikošanas ir pilnīt. Taču atkārtošanas, ja mēs izmantojam Forexu, investēšanu Forexa, investēšanu medicīnā, mums šī abonēšanas maksas mūs neskar un mums viņam nav jāpievērš uzmanību. Tātad, partner programma. Partner programma ir teiksim tā, ļoti demokrātiska, no kurienes, pirmais jautājums ļoti bieži ir, no kurienes kompānija tad ņem papildus naudu, lai izmaksāt partneru programmas. Visi ļoti vienkārši. Kā jūs redzējāt Forexā, kompānija no investoru ienākumu, no pūļa ienākuma sadala attiecībā par portfeli 50, 30, 70 un tā tālāk ar ienākumu. To daļu, ko kompānija patur sev, viņa no šīs daļas izmaksā arī partneru programmai kompāniju partneru bonusus. Un vēl pārējo daļu atstā, lai veidot jaunus projektus. Tātad, partneru programmas ienākums. Katras partneris investējot kompānijā, ieiet kompānijā, viņš nonāk pirmajā līmenī. Pirmajā līmenī un jau par savu rekomendāciju saņem 5% no partnera investīcijas. Attiecīgi, augot komandas apgriezījumu, augot pa līmenim, mēs pa mūsu ienākumu procentu padalinās. Mēs iegūstam jau lielāku procentu. Nonākot līdz 4. līmenim, mēs iegūstam 10%, iegūstam papildus prēmiju 1000 ASV dolārus,
kā papildus motivācija, sasniedzot 25 tūkstoši komandas apgrozījumu. Maksimālais, ko kompānija izmaksā, ir 16%. Tie 16% jau vairāk kompānija neizmaksā. Protams, pirmo reizi paskatoties, liekas, ka tie procenti ir lieli, bet ja, piemēram, jūsu sponsors, kurš jūs ir uzveicinājis, viņam ir 12% piektais līmenis un 12% ienākums. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs atrodoties, piemēram, otrā līmenī, mums atnāk investors, viņš investē summu X. Mēs saņemam 7% no šī partnera investīcijas. Taču mūsu sponsors nesaņem 12% no investīcijas, bet saņem starpību no jūsu līmeņa un sponsora līmeņa. Attiecīgi, 12 mīnus 7% sponsors saņem 5% no partnera investīcijas. Starpību no paliekošā procenta. Attiecīgi, ja mēs, piemēram, esam 5. Līmenī, mūsu partneris ir 4. Līmenī, tad mē, sponsors saņem tikai 1,5%. Es ceru, ka tas ir saprotams. Ejam tālāk. Pēc tam parādīšu, kāda ir tā tabula, kādos jau panākumus ir gūši mūsu partneri. Tātad kompānija piedāvā arī nokļūt uzreiz 2. Un 3. Marketinga līmenī. Kā tas iespējams? Ja mūsu personīgā investīcija ir 3600 dolāru, mēs jau automātiski nokļūstam 2. Līmenī un saņemam 7% no rekomendācijas. Ja mēs investējam 10 000 dolāru un vairāk, mēs automātiski nokļūstam 3. Līmenī un automātiski saņemam 9% no partnera investīcijas. Ja ir tāda iespēja, protams, šo iespēju vajag izmantot, ja iespējas nav, tad vienkārši augam pa karjeras kāpnēm, veidojot komandas apgrozījumu. Tātad, svarīgs slaids – izmaksas. Kas notiek ar izmaksām? Šis slaids jau ir izskatās nedaudz savādāks. Mēģināšu atcerēties visas nienesas, kas ir jaunajos nosacījumos, ja, bet būtība būs apmēram saprotama. Kāpēc tika izveidota jauna noteikuma? Tāpēc, kā mēs redzam šajā slaidā, depozīts nav, pirmos 3 mēnešus depozīts nav pieejams. Viņš nav pieejams uz izmaksa. Pēc 3. Mēneša jau viņš ir pieejams ar 15% komisiju. Ņemot vērā ienākumu, ņemot vērā investīcijas, ņemot vērā mēnešu ienākumu un komisiju par depozīta izņemšanu, ienākums ir lielāks nekā komisija par depozīta izņemšanu. Un ir parādījušies tādi cilvēki, kuri šo atkoda un sāka pelnīt un taisīt naudu no gaisa. Kādā veidā? Izņemot ārā ielikto depozītu, saprotot, ka ienākums ir lielāks nekā komisija par izņemšanu. Viņš šo depozītu izņem un ieliek vēlreiz, tādā veidā palielinot savu komandas apgrozījumu un paņemot no kompānijas tukšu naudu, kuru kompānija nav nopelnījusi. Kas, protams, nav labi priekš, jebkuru investoru, tas vienkārši izsaucina kompāniju. Tātad, ko kompānija ir izdarījusi? Depozīts. Pirmos 3 mēnešus, tā kā RB, viņš nav pieejams. No 3. Līdz 7. Mēnesim, no 3. Līdz 6. Mēnesim. Komisija par izņemšanu ir 30%. No 7. Līdz 9. Mēnesim komisija par izņemšanu ir 20%. No 9. Līdz 12. Mēnesim komisija par izņemšanu ir 10%. Tas ir tikai depozītam. Tieši pirmam depozītam. Un jau pēc 12. Mēneša komisija ir 0. Peļņa no depozīta. Peļņa no depozīta ir pieejama reizi mēnesī. Reizi mēnesī mēs šo peļņu varam vai nu reinvestēt, vai izņemt uz saviem elektroniskajiem maciņiem. Ko mēs varam... Neko, bet kad atnāk tas mūsu mēnesis. Mēnesis mūsu noslēdz tad, kad mēs esam investējuši. Ja mēs investējām 10. Datumā, nākošā mēneša, 10. Datumā ir mūsu, noslēdzies mūsu mēnesis, un mēs saņemam šo peļņu ienākumu. Ja tā nav nedēļas nogulas diena. Jo sestdienās, svētdienās, kā mēs zinām, Forex nestrādā. Tāpēc arī peļņa no depozītu arī neatnāk sestdienās, svētdienās. Sestdienā nāk atskaita par piekdienu, otrdienā nāk atskaita par pirmdienu. Tāpēc par nostrādātu dienu, nākošo dienu atnāk atskaita par to, cik mēs esam nopelnījuši. Atskaitas nāk katru dienu, bet pieejams viņš ir reizi mēnesī. Tātad partneru bonusi. Partneru bonusi pieejami 24/7. Mēs varam izņemt
mūsu partneru bonusus, par mūsu rekomendācijām, tad, kad mums tas ir nepieciešams, no brīža, kad esam saņemuši iekrājuši $50. Jo izmaksas ir sākot no $50. Tad izmaksas ir pieejama. Uzkrājam $50, izņemam ārā un tērējam, pērkam saldējumu un draudzinējam ziedus. Nu, tā. Un visu, laikam, es izstāstīju, visas nienas, visas sīkumi ir pateikti. Es ceru, ka tas viss ir saprotams, viss skaidrs, lai nevadās ar papildus jautājumu par izmaksām. Tātad, kādi ir panākumi mūsu partneriem? Divi cilvēki ir saņēmuši jau 1 miljonu dolāru prēmijas, viens cilvēks pusmiljonu, tātad 30 cilvēki 20 tūkstošu, 256 cilvēki 2417 cilvēki 1000. Šis laids jau ir novecojis, un šeit jau ar katru dienu aizvien vairāk un vairāk un vairāk prēmijas saņemuši mūsu partneri. Tāpēc šis slaids jau vairs nav aktuāls, tāpēc, ka šo veiksmīgo cilvēku skaits, kur saņemuši prēmijas, ir aizvien lielāks un lielāks. Tāpēc novēlu jums katram nokļūt līdz šiem rezultātiem, nokļūt līdz augstākajai atzīmē, līdz lielākajai prēmijai un būt priecīgiem par to, ka mums tāda iespēja būt kopā ar šo investīciju pūli un pelnīt savu papildus ienākumu. Jā, paldies par uzmanību. Oficiālā daļa mums ir noslēgusies. Ja ir kādi jautājumi, tad droši varam